Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 10. Nodaļā no 23. Līdz 28. Pantam. Vērsies pie mācekļiem, Jēzus sacīja: Laimīgas tās acis, kas redz, ko jūs redzat. Es jums saku, daudzi pravieši un ķēniņi ir vēlējušies redzēt, ko jūs redzat, bet tie neredzēja. Tie ilgojās dzirdēt, ko jūs dzirdat, bet tie nedzirdēja. Un redzi, kāds likuma zinātājs piecēlās un sāka viņu pārbaudīt, sacīdams: Skolotāji, kas man jādara, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Viņš tam sacīja: Kā ir bauslībā rakstīts? Kā tu tur lasi? Tas atbildēja: Mīli Kungu savu Dievu no visas savas sirds un no visas savas dvēseles un ar visu savu spēku un ar visu savu prātu un savu tuvāko kā sevi pašu. Viņš tam sacīja: Tu pareizi esi atbildējis, dari to, un tu dzīvosi. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo rītu, kurā tu mūs esi pulcinājis kopā pie tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Tā vien liekas, ka Dievs raugās uz šo pasauli kā uz tādu lielu smilškasti, kurā rotaļājas viņa bērni. Mēs būvējam pīles un spēlējam prinčus un princeses. Mēs saliekam rindās savus zaldātiņus un spēlējam kariņus. Mēs apvainojamies viens uz otru un mēģinam viens otram atņemt spainīšus un lāpstiņus. Mēs cepam smilšu kūkas un cenšamies ar tām iebarot cits citu. Mēs rokam ālas, ceļam tiltus, braukājamies ar mašīnītēm. Citiem vārdiem, mēs paši sev liekamies gana svarīgi un aizņemti ļaudis. Bet nepamet sajūta, ka Dievs uz to visu noraugās un pie sevis domā: bērni, bērni, bērni. Un kā mēs to varam nojaust jaunās derības lapusēs, patiešām viņa attiecības ar mums nenosaka un neietekmē mūsu iedomātās, izfantazētās pozīcijas un visi tie tituli, kādos mēs saucam sevi un citus cilvēkus. Neaizmirstiet, brāļi, kādi jūs bijāt, kad tikāt aicināti. Ne jau daudzi pēc cilvēku sprieduma jūs bijāt gudri, ne jau daudzi bijāt vareni vai augstdzimuši. Tā atgādina apustuls Pāvils korintiešiem. Nu, lūk, arī Jēzus mudināja aizdomāties savus klausītājus. Es jums saku, daudzi pravieši un ķēniņi ir vēlējušies redzēt, ko jūs redzat, bet tie neredzēja. Tie ilgojās dzirdēt, ko jūs dzirdat, bet tie nedzirdēja. Citiem vārdiem, ne jau mūsu pašu sameisturotais status mums kaut ko garantē attiecībās ar Dievu. Un patiešām Jēzus klausītāji, piemēram, nebija ne pravieši, ne ķēniņi, un visticamāk viņi tādiem pat klāt nebija tūmā stāvējuši. Un tomēr viņi piedzīvoja to, par ko savulaik ietekmīgie un augstdzimušie varēja tikai sapņot. Laimīgas tās acis, kas redz, ko jūs redzat. Taču šādas runas par status
nepieciešamības, respektīvi par statusa nevajadzību. Šādas runas acīm redzami samulsināja un iespējams padarīja tramīgu kādu likuma zinātāju, jeb rakstu mācītāju. Tātad ar zināmu statusu apveltītu cilvēku, sabiedrībā cienījamu cilvēku. Un viņš nolēma uzdot jautājumu, svarīgu jautājumu. Skolotāji, kas man jādara, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Citkārt šis jautājums varēja kļūt par viņa mūža vissvarīgāko jautājumu. Un patiesa vēlēšanās atrast uz to atbildi varēja kļūt par viņa dzīves lielāko pārmaiņu avotu un sākumu. Taču ne šoreiz. Šī nebija tā reize. Viņš šo jautājumu izniekoja. Lai spēlētu spēlītes, kurās visticamāk bija praktizējies visu savu dzīvi. Un kas ārējā un tādā pieņemamā veidā izpaudās kā rakstu pārzināšana. Viņš uzdev šo jautājumu, lai pārbaudītu Jēzu. Varbūt, lai norādītu uz viņa nekompetenci. Varbūt, lai uzsvērtu savējo. Kas zina? Jebkurā gadījumā nevis, lai uzzinātu atbildi. Bet lai kaut kā izceltos, sevi parādītu, paaugstinātu sevi uz citu rēķinu. Turklāt interesanti, ka viņa jautājumu mēs varam izlasīt vismaz trīs dažādās intonācijās. Katru reizi teikumā uzsverot kādu citu aspektu. Taču, lai kuru vārdu mēs akcentētu, katra no šīm intonācijām atklāja savu pārpratumu un nevēlēšanos saprast un pieņemt Jēzus teikto. Nu, tātad iedomāsimies, nu pat Jēzus ir pasacījis, ka viņa klausītājiem, neatkarīgi no viņu līdzinējās pieredzes, neatkarīgi no viņu status, ka viņa klausītājiem ir ārkārtīgi paveicies. Redzēt, dzirdēt, piedzīvot īstenojamies Dieva patieso būtību, viņa valstības darbošanos. Viņiem ir paveicies. To visu noklausījies uzmanīgi. Rakstu mācītājs piepeši jautā. Skolotāji, a kas man jādara, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Man. Uz ko Jēzus droši vien varētu jautāt pretī, bet kādēļ tu domā, ka manis teiktais neatiecas uz tevi? Un redziet, ja šādi jautājums tiek uzdots, kas man jādara, lai iemantotu mūžīgo dzīvību, tad šajā ziņā rakstumācītājs nebūtu nav viens. Daudziem cilvēkiem liekas, ka labas lietas neatiecas uz viņiem, ka viņi tās kaut kādu iemeslu dēļ nav pelnījuši. Viņš nu pat dzirdēja, kā Jēzus apliecināja visiem, ka viņiem visiem ir paveicies, bet viņam kaut kā liekas, ka uz viņu tas neatiecas. Bet man kas jādara? Amerikāņu psihiatrs un rabīns Abrahams Tverskis, daudzus gadus pētīdams atkarīgu cilvēku domāšanu, nonāca pie slēdziena, ka daudzi atkarīgie nespēj labos notikumos saskatīt labo. Atkarīgo cilvēku domāšana šķiet no vienas puses ir pilna ar slimīgām neveiksminieka izjūtām. No otras puses atkarīgie baidās, ka jebkādi notikumi, kas attīstās kaut cik veiksmīgi, galu galā tomēr novedīs pie neveiksmes. Un dažiem atkarīgiem ir tāds rīcības mehānisms, ka viņi nonāk līdz veiksmes slieksnim un tad sabotē paši sevi. Citiem vārdiem,
cilvēki jūtas tik nevērtīgi, ka nespēj iedomāties, ka kāds viņiem nesautīgi un aiz laba prāta varētu izdarīt ko labu. Šo cilvēku deformētā domāšana nespēja noticēt, nespēja uzticēties labajam, nedz sevī, nedz citos. Un tādēļ, kad šādi cilvēki izdzird ko labu, viņos mostas dziļa neticība un aizdomas. Nu, tieši tā kā arī šeit. Noklausījies, kā tik visādi citiem ir paveicies, ka viņi ir baudījuši Dievu labvēlību. Rakstumācītājs beigās neiztur. Skolotāji, tu nu pat tik skaisti runāji par visiem tiem cilvēkiem, bet man, kas man būtu jādara, lai es dabūtu mūžīgo dzīvību? Ko lai šādam cilvēkam saka? Ko lai viņam atbild? Viņš netic. Viņš nespēja noticēt, ka Dieva labvēlība attiecas arī uz viņu. Pārāk nocietināta ir viņa sirds, pārāk augsti aizsardzības mūri, droši vien pārāk ievainots, pārāk nobijies patiesībā ir šis cilvēks, bet maskē to ar gudrību, bravūru un iedomātu visvarenību. Šādam cilvēkam nevar palīdzēt ar evaņģelizējošām runām un skaistiem vārdiem. Ja kaut kas varēs mainīt šāda cilvēka sirdi, tad tikai ļoti konkrētas mīlestības izpausmas, īstenotas ar milzu pacietību, regularitāti un ilgstoši. Un kas zina? Varbūt pat mēs paši esam šādi cilvēki. Vismaz no reizes uz reizi, droši vien. Klausāmies Jēzus vārdos, klausāmies Dievu labvēlības apliecinājumos, bet kaut kā līdz galam nespējam to visu attiecināt uz sevi. Tā vien liekas, ka tas viss attiecas uz visiem citiem. Bet man ko darīt? Bet var jau būt, ka rakstumācītāji nav tik traki. Varbūt ar viņa pašvērtību viss ir kārtībā. Varbūt pat viņa pašvērtība ir, nu, pat pārāk izteikta. Viņš apzinās, ka ir starp tiem laimīgajiem, un kuriem ir paveicies redzēt un dzirdēt to, pēc kā pravieši un ķēniņi tikai ilgojās un par ko sapņoja. Viņš ir viens no tiem, kas ir piedzīvojis Kristus klātbūtni savā dzīvē, bijis liecinieks Dieva valstības darbībai. Un viņam rodas loģisks jautājums. Skolotāji, kas man jādara? Kas man jādara, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Jūs jūtat, te ir cita intonācija. Kas man jādara? Šis cilvēks, kurš šādi jautā, visticamāk dzīvo ar pārliecību, ka labais šajā pasaulē nenotiek tāpat vien. Par visu ir jāmaksā. Ja ir kaut kas labs, tas ir jānopelna ar grūtu darbu. Par brīvu tikai sierspeļus lazdā. Katrs pats savus laimes kalējs. Grūti mācībās, viegli kaujā. Darbs dara darītāju. Šāds cilvēks zinās daudz sakāmvārdus un parunas, lai allaži sev atgādinātu, ka apstāties nedrīkst. Tikai neatlaidība un izcilība tiek atalgota. Viss ir jānopelna pašam. Un droši vien liek piebilst, ka šāds cilvēks visticamāk patiešām dzīvē jau būs tālu ticis. Turklāt pats saviem spēkiem. Un droši vien, ja nepieciešams, izplēsis savu vietu pasaulē ar zobiem un nagiem. Neret atstājot aiz sevis sabradāt un izpostītu cilvēku dzīves. Bet viņa skatījumā tie, protams, būs bijuši visādi nespējnieki, neveiksminieki, nu, kas tieši tādu attieksmi arī ir pelnījuši.
Tādēļ izdzirdējis par Dieva doto unikālo iespēju, šis cilvēks vēlas noskaidrot cenu. Skolotāji, kas man jādara, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Jā, viņš vēl nav sapratis, ka vērtīgākās, dārgākās lietas dzīvē mēs vienmēr saņemam par brīvu. Tas vienmēr ir kāds dziļāks avots, kurā mēs smeļam. Paši to neapjaušot. Jēzus šādam cilvēkam varētu uzdot pretjautājumu, bet kādēļ tev liekas, ka tev vispār kaut kas īpaši būtu jādara? Vienkārši ļaujies šai pieredzei. Baudi to, ka Dievs ir labs. Vai tad tu spēji radīt sauli un tās siltumu? Vai lietus mākoņus un to nesto veldzi? Dieva žēlastība ir daudz lielāka nekā visas tavas pūles un darbi kopā ņemti. Ja tu dzīvi un līdz cilvēkus mērīs ar savu spēju mēru, rēķinies, ka vienmēr var atnākt kāds spējīgāks par tevi pašu. Un tad tu izrādīsies nespējnieks un neveiksminieks un tiksi nostumts malā. Tādēļ baudi Dieva žēlastību un neliedz to citiem. Bet ir vēl trešais veids, kā mēs varam izlasīt rakstu mācītāju jautājumu. Skolotāji, nu tu te tā runā par visādām iespējām, pieredzēm, ko agrāk nebija piedzīvojuši, nedz pravieši, nedz ķēniņi, bet mums lūk tagad esot iespēja to visu redzēt un dzirdēt. Jauki, protams, bet man interesē kas cits. Kas man jādara, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību? Mūžīgo dzīvību. Nevis visu to, ko tu tur runā. Uz ko Jēzus varētu atbildēt, kādēļ tu domā, ka tas, par ko es runāju, nav mūžīgā dzīvība. Jā, un tad var izrādīties, ka cilvēks visu mūžu ir bijis aizņemts ar mūžīgās dzīvības meklējumiem. Varbūt pat jau iedomājies to gandrīz sasniedzis, bet patiesība atrodas visnotaļ tālu no tās, jo tā arī nav sapratis tās patieso būtību. Mēs jau labi saprotam, ka Jēzus varēja šim rakstu mācītājam pajautāt jebkuru pretjautājumu. Bet viņš tomēr uzdeva vienu tādu samērā uzvedinošu. Tu jautā man par mūžīgo dzīvību. Nu, tu pats esi rakstu un likumu pārzinātājs. Kā ir bauslībā rakstīts? Kā tu tur lasi? Un te nu ir radusies lieliski iespēja nodemonstrēt savas mūža garumā uzkrātās zināšanas. Mīli kungu savu Dievu no visas savas sirds un no visas savas dvēseles un ar visu savu spēku un ar visu savu prātu un savu tuvāko kā sevi pašu. Perfekti. Cilvēkam ir atbilde. Rakstu mācītājs pats uzprasījās uz jautājumu. Un pats arī atbildēja. Un Jēzum nekas cits neatlika, kā konstatēt, tu pareizi esi atbildējis. Ir tikai viena neliela problēma. Mūžīgo dzīvību neiemanto, uzdodot pareizos jautājumus un pareizi uz tiem atbildot. Ironiski, bet tieši to rakstu mācītājs visu savu apzināto dzīvi bija darījis.
uzklausīs jautājumus un sniedzis pareizās atbildes. Uzklausīs jautājumus un sniedzis pareizās atbildes. Jā, tu pareizi esi atbildējis, Jēzus sacīja. Dari to, un tu dzīvosi. Tu dzīvosi ne jau sniedzot pareizās atbildes, bet mīlot. Svarīgāk un vērtīgāk par pareizajām atbildēm ir mīlestības pieredze. Pieredze, ka Dievs mīl tevi, un tādēļ arī tu vari un drīksti mīlēt citus. Tu jautā, ko darīt, lai iemantotu mūžīgo dzīvību. Būt mīlētam un mīlēt arī ir mūžīgā dzīvība. Ja tu jūti svaigu gaisu, saules siltumu un lietus spirdzinājumu, ja tev ir jumts virs galvas, dienišķā maize uz galda un vismaz viena cilvēka labvēlība, tu zini, ko nozīmē mīlestība. Tā ir mīlestības pieredze. Tā ir mūžīgās dzīvības pieredze. Tā vienmēr šajā pasaulē ir bijusi klātesoša. Tikai daudzi to nav pamanījuši. Daudziem tā ir tikusi dota. Tikai lielākā daļa nav to apzinājušies un turpinājuši meklēt pēc kaut kā cita šķietami lielāka, varenāka, iespaidīgāka. Taču nav nekā lielāka par mīlestību. Tā ir vienīgā, kas nekad nebeidzas. Tādēļ laimīgas tās acis, kas redz, ko jūs redzat. Āmen.